Re, viss ēters ir te! Vakcinācijas procesu pret COVID-19 līdz šodienai pabeiguši 63,7% iedzīvotāju un 5% saņēmuši arī balstu vakcīnu. Dati rāda, ka pašlaik ievērojami pieaug interese par trešās tavas saņemšanu, tikmēr pirmās pocis saņem arvien mazāk cilvēku. Infektologi pauž ar pašreiz vakcinēto skaitu vēl ir stipri pamāzi, lai varētu cerēt, ka dzīve drīz atgriezīsies normālā režīmā. Turpina Vita Anstrete. Milzīgu dzīvo rindu vairs nav. Vēlme pēc potēm pret Covidu sarukusi. Intereses mazināšanos ikdienā izjūt arī izbraukuma vakcinācijas veicēji, kas dodas tuvāk pie cilvēkiem. Uz doto brīdi mēs redzam, ka cilvēku skaits samazinās, ja, un tur pārsvarā mēs vakcinējam trešās potes balstu vakcinācijām. Protams, gadās arī pirmreizēji pacienti, bet tādu tagad mazāk. Ja. Pārsvarā mēs nodrošinām otrās potes, piemēram, tur pēc Pfizera vai Modernas. No vairāk nekā 63 tūkstošiem pagājušajā nedēļā vakcinēto aptuveni puse saņēma balstu vakcīnu, gandrīz 31 tūkstotis cilvēku. Grafikā redzams, ka arī otro poti saņēma salīdzinoši daudz cilvēku, 33% no visiem, bet pirmo poti 17%. Secināms, ka līdz šim vakcinējušies tie, kas to vēlējās, kā arī tie, kas potēties piekrita tamdēļ, lai saglabātu darbu vai tiktu pie citām priekšrocībām. Piemēram, varētu apmeklēt lielveikalus. Par vakcināciju atbildīgie norāda šāda tendence bija gaidāma. Skaidrs, ka tas ar katru, kurš vēl nav pieņēmis lēmumu, šis process ir ilgāks un sarežģītāks, bet tas, ko mēs gribam sasniegt šo 85% aptverī 12+ populācijā primārajai vakcinācijai. Un tas nozīmē, ka mēs turpināsim primārās vakcinācijas veicināšanu un stimulēšanu arī nākamajā gadā. Tikmēr pagaidām runāt par tā saucamo pūļa imunitāti nevaram. Jāpanāk, lai vakcinētos vismaz 95% senioru un riska grupās esošo iedzīvotāju, bet sabiedrības kopējā vakcinācijas aptvere pārsniegtu 80%, norāda infektologs Uga Dumpis. Mums ir jāsasniedz tādi rādītāji, savādāk cilvēki pārslimos slimību un tad mums būs paaugstināta saslimstība un mirstība. Ja mēs nepanākam augstāko aptveri, tad vienalga kāda jaunā vai vecā delta varianta gadījumā mēs atkal sastapsimies ar pilnām slimnīcām un augstu mirstību. Pašlaik vakcināciju pret Covidu noslēguši vien 55% no iedzīvotājiem, kam ir hroniskas saslimšanas. Arī senioru grupā vakcinācija aizvien ir mazāka nekā vēlams. Vita Anstrete, Latvijas televīzija.